Aizvadītajā nedēļas nogalē Sāvienā norisinājās Madonas novada atklātais čempionāts zemledus makšķerēšanā, kas kopā pulcēja 80 šī sporta veida entuziastus no Madonas, Cēsīm, Bauskas, Preiļiem un citām vietām. Ļoti daudz dalībnieku, teiksim, kā ir, bet nu, tas no vienas puses priecē, jo šis sporta veids, kā es esmu teicis arī mūsu sporta organizatoram Gailumārim, viņš pastāv tikai uz pašu iniciatīvu un un teiksim, nu tādu, nu cilvēka, ja viņš ir kaut ko gatavs saorganizēt, tad arī ir viņi. Viktors šādus pasākumus organizē te jau 15 gadus un teica, ka par to pateicību parādā Vilim Cakulim, kas viņu šajā sporta veidā iesaistījis. Tereza lauktehnikas komandai pietilka viena dalībnieka komandā, viņš mani pierunāja un līdz ar to tajā gadā es izcīnīju pat rajona čempionu. Lielāko prieku sagādā ne tikai noķertais loms, bet arī iespēja pabūt svaigā gaisā, atpūsties no ikdienas un satikt pazīstamus cilvēkus. Makšķerēšana ir divi dažādi veidi. Teiksim, ir makšķerēšana, ja, ar ko ģimene aizbrauc piknikā atpūtā ar šašliku desiņām. Un ir sporta makšķerēšana, kuri tiešām jāruka. Ar zemledus makšķerēšanu aizraujas kā vīrieši tā sievietes. Bargie ziemas apstākļi nebaida arī ļaudonieti Ilzi. Viņu šī hobija uzsākšana pamudinājis vīrs, uzdāvinot kombinzonu un zābakus. Tagad katra nedēļas nogala tiekot pavadīta uz ezeriem. Ļoti labs atpūtas un relaksācijas veids no visa. Atbrauc ne par ko nedomā, tie ir tikai zivi. Un aizgāju. Tukšo. Nodarbojos jau ar šo zveju kādus gadus tā intensīvi, četrus. Par čempioniem kļuva Kalsnovas komanda, kurai izdevās noķert 13,5 kg zivju, aiz sevis atstājot pagājušā gada uzvarētāju saviešu komandu un cēsu dāmu komandu. Kopā nomakšēti 177,5 kg zivju, no kuriem lielākā daļa asari un raudas.